Kad mākslinieks saņem govi, protams, viņam pamazām ir jāķerās pie darba, jo viņš ir izstrādājis šo savu skici, šī ideja ir akceptēta, un tad mākslinieks sākumā, protams, lai ķertos pie savu darba, vispirms viņš paņem priekšautu, jo priekšauts tas ir viens no darba atribūtiem, un tanī brīdī viņš tagad ir sabriedis beidzot, ka viņam skice ir gatava, un viņam ir jāķerās pie paša audekļa. Viņš ņem šķēres, jo viņam ir jāizsēņo šis brīnišķīgais objekts. Viņš patiesībā viņu redzējis tikai līdz šim bildēs, bet viņš nav redzējis realitātē šo brīnišķīgo, maigo, skaisto, pasakaino, fantastisko dzīvnieku, kurš tagad viņam pamazām atklāsies skatienā. Paldies Dievam, man šodien ir divi palīgi, kas nāks man palīgā izsēņot šo brīnišķīgo radībiņu. Beidzot viņi ieraudzīs dienas gaismu un arī sadraudzēsies ar savu mākslinieku, ar kuru viņai būs jāpanāk kopēji mākslas darba tapšana. Beidzot mēs gotiņu tagad redzam visā savā godībā. Tāda viņa ir mākslinieka rokas un otas un instrumentu neskarta, gluži kā tīrs šķīs linu audekls. Ideja par tautas govu patiesībā ir ļoti sena, jo man vienmēr ir bijuši interese tieši par konceptuālo mākslu un par mākslas un sabiedrības attiecībām. Šī gadījumā ideja par tautas govu bija sekojoša, lai ļautu iespēju katram gribētājam, cik nu tas, protams, ir iespējami tie ir tehniski, lai viņš varētu piedalīties, būt līdzautors konkrētā mākslas darba tapšanā. Tas notiek sekojošā veidā, kad ir govs, viņa tiek veidota kā pļava, viņas vizualizācija, viņa ir zālājs, viņa ir respektīvi zālājs, kurā kaut kas pietrūkst. Viņā pietrūkst odziņas, viņā pietrūkst zieda. Un šī gadījumā tātad katram šim potenciālajam mākslas darba līdzautoram, kas nāk no mākslas, no tautas, viņam ir iespēja uzlīmēt savu ziedu, pilnīgi individuālu ziedu, uz govs. Otru ziedu tieši identisku viņš paņem līdz uz mājām kā piemiņas zīme, kā apliecinājumu šim savam mākslinieciskajam rokrakstam. Un trešais, kā oficiāli apliecinājumu tam, ka viņš ir līdzautors konkrētajā mākslas darbā šajā tautas govī, viņam tiek izsniegts certifikāts, kas apliecina viņa dalību šī mākslas projekta tapšanā. Šī gada govju pasākuma devīze viennozīmīgi varētu būt laba māksla labiem cilvēkiem, es tā domāju.